Par drošības ievērošanu satiksmē runājot, kas vienmēr un tīpaši jau jaunā mācību gada sākumā ir svarīgi, CSDD uzsver, ka satiksme ir gluži kā cilvēciskās attiecības. Ir lietas, ko var noteikt likumi un noteikumi, un ir lietas, kas atkarīgas no savstarpējās cieņas un satiksmes dalībnieku miedarbības. Dod ceļu cieņai. Ar šādu nosaukumu uzsākta jaunākā kampaņa. Tās vēstījumam pievienosies arī grupa Drošais ceļš, plašāk zinām kā Apveceļš, laižot klajā īpaši šai tēmai veltītu singlu. Par drošību un cieņu ceļiem šajā rītā runāsim ar CSDD valdes priekšsēdētāju Aivaru Aksēnoku. Labrīt! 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 Nu, sarunas sākumā droši vien lūksim uzreiz ieskicēt to gan statistiku, gan aktuālo situāciju. Cik kārtīgi vai gluži pretēji, cik agresīvi un noteikumus ignorējoši, tad mēs kopumā kā sabiedrība šobrīd esam uz ceļiem. Droši vien jau, ka par to ir jāspriež pēc tās sliktās puses, pēc negadījumiem. Un neskatoties uz to, ka šogad Latvijā ir nedaudz mazāk bojā gājušo, varbūt nekā iepriekšējos gadus, jo projām šis skaits ir ļoti liels, un ja Eiropas Savienībā tie ir 46 cilvēki uz 1 miljonu iedzīvotājiem, tad Latvijā šogad šis rādītājs virzās apmēram uz 63 bojā gājušiem, kas ir faktiski labākais rādītājs, bet mēs salīdzinot redzam. Ja Zviedrijā, piemēram, tikai 21 cilvēks gājas bojā uz miljonu iedzīvotājiem. Nu, mēs arī atceramies, ka šovasar vairākas dienas pēc kārtas bija traģiskas autoavārijas, kam sekoja arī liela rezonance un arī satiksmes ministrs solīja dažādus uzlabojumus, tostarp vairāk ieviest lielāku skaitu vidējā ātruma radariem, arī stingrākus sodus. Vai ir jūtami uzlabojumi šobrīd? Ceļu satiksmē šādi uzlabojumi nav jūtami uzreiz. Šeit var minēt arī tiešām piemēru, ka pagājušā gadā, 23. Gadā, bija viens no vislielākiem negadījumu skaitiem, kas ir bijuši Latvijas pēdējo gadu laikā. Un ļoti daudz tika runāts, diskutēts, dažādi lēmumi pieņemti par ceļu satiksmi. Un es domāju, ka šogad arī mazliet sāk parādīties tas rezultāts, ja, ka šī situācija nedaudz uzlabojas. Un arī, ņemot vērā šos smagos negadījumus, arī šobrīd diezgan daudz tiek darīts. Tas viss, ko ministrs teica, tas arī viss tiek darīts, bet rezultāti, protams, būs jūtami krietni vēlāk. Un starp citu arī šīs kampaņas, arī tās ir viens no elementiem. Ja šīs divas pirmās kampaņas, kas mums šogad bija, tās tieši tika vēstas pret šādiem smagiem ceļu satiksmes negadījumiem. Tātad gan par transporta līdzekļu vadīšanu alkohola reibumā, gan arī pret agresīvo braukšanu. Ja, tātad tās bija abas pret kampaņas. Nu, kampaņa, par kuru mēs runājam šobrīd, tā ir par kampaņu. Mm-hmm. Es saprotu, ka šajā kampaņā tad akcents ir uz tiem nerakstītajiem satiksmes noteikumiem. Kā ir, vai tos ir vieglāk vai grūtāk izskaidrot, iemācīt, panākt, ka tos ievēro? Neapšaubāk grūtāk, tāpat kā grūtāk iemācīt cilvēku ir nu, cienījami ar cieņu izturēties pret citiem, izturēties pieklājīgi, vieglāk varbūt iemācīt pat matemātiku. Ja? Tā, tieši tāpat tās ir arī ceļu satiksmē. Bet šeit nav runa tikai par nerakstītiem likumiem. Šeit ir runa par attieksmi pret citiem satiksmes dalībniekiem kopumā. Un es saprotu, ka par to arī ir šī jaunā dziesmas singls Dod ceļu cieņai. Mēs varētu varbūt kādu fragmentu no tās paskatīties šobrīd. Vismazākais sargātie ir tie, kas mums jānosargā. Nespied ar savu čipu, velosipēdistu margās. Kad dodies ceļā, braucam ir vaistu. Trausīni vienu, dod ceļu cieņai. Bet, kad velo vai skūteris tiek uz ielas virsū, gājējiem ir jāpašķīst jūnu gan īsu. Kad dodies ceļā, braucam ir vaistu. Trausīni vienu, dod ceļu cieņai. Mums visiem vienceļš, mums jāsadzīvo kopā, lai mīļā policija. Jā, nu, šajā dziesmā un klipā mēs redzam, ka tiek runāts par to, par mazāk aizsargātajiem ceļu satiksmes dalībniekiem. Kā ir, par ko liecina statistika, cik daudz ir tiešām šie mazāk aizsargātie, tātad velosipēdisti, ar tie, kas brauc ar skrejriteņiem, kājām gājē, cik bieži viņi tiek iesaistīti satiksmes negadījumos? Es domāju, ka šeit varbūt cipari nav tas galvenais, kas to raksturo, bet ja mēs skatāmies kaut uz bērniem, ja, un šobrīd tieši aktuāla tēma, 1. septembris bērni atgriezīsies skolā,
tad medicīnas iestādēs šajā vasarā apmēram 1000 bērni jaunieši griezušies ar dažādām traumām, kuras gūtas ir ar velospēdiem, ar elektroskrēriteņiem, ar citiem mobilitātes, mikromobilitātes rīkiem. Tā kā šī problēma ir patiešām ļoti, ļoti aktuāla. Jā, un jau pieminētā 1. septembra sakarā, kā jūs teiktu, kas ir tas aktuālais, ko noteikti visiem ir vērts paturēt prātā tieši, ja mēs par satiksmi domājam? Nu, tā lielākā problēma ir tāda, ka pa vasaru bērni ir aizmirsuši, kā jāuzvedas uz ceļa, īpaši pilsētas ielās. Daudz ir pavadījuši laiku laukos, kādās nometnēs. Un, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka vecāki pirmās dienas pavadītu savu bērnu uz skolu. Nevis tāpēc, ka viņš maziņš, tāpēc, ka viņš nezināt, kur jāiet, bet tieši iziet šo te ceļu. Vēlreiz atkārtot, kādi riski tajā pastāv, kā pareizi pāriet ielu, ja? Ka nevajag skriet pāri ielai, ka nevajag izskriet no kādas mašīnas aizsaga uz ielas, ka jāapskatās pa kreisi, jāapskatās pa labi. Ja? Tātad visi šie te riski, kas pastāv ceļa satiksmē un tieši tajā maršrutā. Un tad jau bērns pats jau ejot jau daudz labāk sapratīs ja, šos te riskus un uzmanīsies. Jā, un es domāju, vienlaikus tas pats attiecas arī uz autovadītājiem. Arī viņi ir atraduši pa vasaru, ka pa ielu malām, pāri ielām skrien bērni, var kādu bumbu ripot vai vēl kaut kas tam līdzīgs. Tā kā turam acis un ausis vaļā esam cieņpilni viens pret otru. Tieši tā. Paldies jums šajā rītā, ka skaidrojāt situāciju. Paldies.